Sveicināti, jā. Šodien galvenokārt jā, vēlos vērst jūsu uzmanību un parunāt par tēlēni izsakoties par ziepēm. Respektīvi ne par tām, kas, ar kurām mēs mazgājam rokas vānsistabā vai tualetē, bet savukārt par ziepēm, ko savā ar mūsu kolēģīši, respektīvi saistot to ar informācijas drošību. Un sākumā vēlos vērst uzmanību uz faktiem, respektīvi organizācijā galvenais draudz, ja mēs runājam par datu drošību, tad ir šo te mūsu kolēģu uzvedību, respektīvi, vai, un tajā pašā laikā arī zināšanas, vai viņi spēj atšķirt šo te e-pastus no phishing kampaņu e-pastiem vai vienkārši ikdienišķiem, vai arī runājot par parolēm, vai viņi prot, teiksim tā, ne, vai viņi precīzāk sakot izmanto visur vienu paroli vai attiecīgi arī katrā platformā liek savu, jo principā, ja mēs runājam par datu drošību situācijā, ja kaut kas notiek, tad visticamāk jūs tikai 50% gadījumu arī par to uzzināsiet. Jo pētījumi rāda, ka darbiniekiem ir tendence arī to noklusēt, un attiecīgi no tā izriet šis te laika posms, kurš ir nepieciešams, lai šo te problēmu identificētu. Protams, tas ir ļoti aptuveni attiecībā arī no tā, cik jūsu organizācija ir plaša, un arī no tā, vai jūsu šie darbinieki ir jums arī šo problēmu, kā teikt, pastāstījuši un attiecīgi ar reaģējuši. Kā arī vēlos vērst jūsu uzmanību šo te grafiku ar incidentu skaits pa kategorijām procentuāli, respektīvi salīdzinot sistēmas, uzbrukumu sistēmām un lietotājiem. Laikam ejot, kā redzat, sistēmām šie te uzbrukumi tiek tendēti mazāk, savukārt pārliecinoši kāp uz augšu uzbrukumu lietotājiem. Man šim te grafikam ir loģisks izskaidrojums, manuprāt, tādēļ, ka ja sistēmē mēs varam uzlikt saucamo update jeb atjauninājumu, tad šim parastiem lietotājiem, jeb jūsu kolēģītam, mēs šos te atjauninājumus uzlikt īsti nevaram. Mums ir jāmeklē veidi, kā šīs te zināšanas viņam piegādāt. Attiecīgi arī krāpnieki, protams, arī neguļ, viņi meklē arvien jaunus veidus, kā iegūt jūsu datus, jeb jūsu kolēģi un izmantot to savu labumu gūšanai. Runājot arī par uzbrukumu veidiem, vēl viens fakts, ka 64% gadījumu šie populārākie uzbrukumu veidi ir ransomware un phishing uzbrukumu tipi. Par ransomware es īsti detaļās iespringu domāju, ka nav vajadzība, bet vēlos vērst uzmanību uz šo te vidējo krāpnieku ieguvumu laika posmos. Respektīvi, ja 2014. Gadā šī te summa bija vidēji $400, tad laikam ejot, loģiski aptīt rodas arī ēdot, un 2016. Gadā šī summa jau bija vairāk kā 1000. Protams, atgādina, ka tā ir tīri vidēja, jo attiec ir jāsaprot, vai šis te krāpnieks ir saprats, ko viņš īsti ir dabūjis, un šī te summa var izaugt arī daudz, daudz lielāk. Runājot par phishing kampaņām, tad principā es domāju, ka mēs jebkurš šeit zālē sēdošies, un arī mūsu kolēģi ir saņēmuši līdzīgus, šādus vai līdzīgus e-pastus, un šeit es domāju, ka jums, kolēģi, arī ir svarīgi saprast, vai jūsu, kā teikt, kolēģi, kas darbojās ar datoriem un ne tikai, vai viņi prot atšķirt šos te phishing e-pastus no ikdienas, jo ja kādreiz šos te e-pastus bija ļoti vienkārši atšķirt, tad mūsdienās, kā teikt, viņi ir noslīpēti, viņi ir palikuši mūsdienīgāk un arvien grūtāk ir viņus atšķirt. Un līdz ar to parasti ar no e-pastiem sākās visi, kā teikt, krāpniecības gadījumi. Un kā piemēram var minēt arī kādu laiku atpakaļ 2016. Gadā notikušais Latvijā, kur viena kompānija veiksmīgi krāpniekiem, ja tā var teikt, pārskaitīja nepilnu 1 000 000 eiro. Runājot par daudz svaigāku gadījumu, šī gada jūlijā Lietuvas medikamentu tirgotājiem izdevās arī, teiksim tā, krāpniekiem izdevās dabūt no šīs te kompānijas nepilnu 500 000. Respektīvi tās sekas, runājot, ir pirmkārt tie ir finanšu zaudējumi, ko iegūst krāpnieks no šī te uzņēmēja jeb organizācijas. Otrais noteikums, mēs minam, ir fizisko personu datu drošība jeb GDPR, kas mums arī nevienam nav sveša un attiecīgi tiek piemērot sodi par to, ka iespējams ir iegūt arī personu dati un attiecīgi no tā arī izriet šie te piemēroties sodi. Kā arī trešais un nemazāk svarīgā seka ir kompānijas reputācija. Respektīvi,
es šaubos, vai šajā slavas mirklī, kad jūs esat ticis, piemēram, internetā, vai klients vēlēsies ar jums sadarboties zinot to, kad iespējams viņa vai kāda viņa drauga vai cita, kā teikt, klienta dati ir bijuši noplūduši. Un līdz ar to var rasties jā, neusticība, ko ir ļoti grūti atgūt. Taču runājot par risinājumiem, ko darīt? Es ceru, ka neviens no mūsu klātsošajiem nepiekop šo te taktiku, jeb strausa taktiku, kur mēs izliekamies vai vienkārši nedaram neko, kas strādā parasti, bet līdz vienai reizei, kad arī notiek šis te incidents. Protams, arī ir varianti, kad paveicās, bet šeit atkal ir vērts padomāt par to, ja situācija tā vieta, ka šī reize, ka paveicās. Ja nu nākamajā reizē nepaveicās, tad ko tad? Tad līdz ar to, runājot par apmācību veidiem vai apmācībām, tad, manuprāt, būtu jāizvēlās jā, vai nu klātienes vai e-apmācības. Respektīvi, runājot par klātienes apmācībām un par organizēšanu, manuprāt, jums, ja situācijā jūs esat atbildīgi par šo te apmācību organizēšanu, tad ir ļoti grūti mūsdienās organizēt šīs te apmācības tādēļ, ka darbinieki ir daudz, katram ir savs, kā teikt, darba ritms, un līdz ar to ir ļoti grūti savākt visus darbinieks vienu vietu vienā telpā, atrast vienu laiku, un tas arī aizņem jūsu kaut kādu ļoti, teiksim tā, lielu piepūli un arī laiku. Protams, arī salīdzinoši ar e-apmācībām izmaksas arī ir daudz augstākas. Kā arī runājot par kontroli, jūs īsti arī nevarat nomērīt šo te progresu, piemēram, jūs redzat, jūs darbinieki kolēģi sēž, bet jūs īsti nevarat nomērīt to, vai viņi tiešām apgūst un kādi ir šie te rezultāti pēc apmācībām. Kā otrs, protams, nav tikai slikto lietu klātienes apmācībām. Pozitīvā lieta ir tā, ka, piemēram, arī līdzīgi kā šeit, tas tāds jūs cilvēks, kurš sniedz savu pieredzi, savas emocijas un attiecīgi arī jūs sniedz šo atgriezinisko saiti un šīs apmācības bieži vien var būt arī efektīvākas. Taču ar vienu nosacījumu, lai viņas būtu efektīvas ilglaicīgi, tad viņas ir jāveido periodiski. Runājot par otru apmācību tipu, kas ir e-apmācības, tad, manuprāt, un es domāju, ka jūs arī piekritīsiet, ka šīs te apmācības organizēt ir daudz vienkāršāk. Tas pirmkārt no jums prasa mazāk laika, jo viss, kas ir nepieciešams, ir importēt lietotājs sistēmā, attiecīgi izvēlēties termiņus un vispār jau izdara sistēmu, izsūta paziņojumus, atgādinājumus un tā tālāk. Attiecīgi, mazāk laika mums vajadzīgs patērēt un arī ērtums pašiem, kā teikt, jūs kolēģim, kurš var no jebkuras vietas, jebkurā laikā veikt šīs te apmācības. Noteikti arī runājot par kontroli, ja salīdzinām, tad mēs varam vienkārši un ērti pārskatīt statistiku, pārskatīt šo te progresu, šos te lietotāju zināšanu līmeņus, kuras apmācību moduļus viņi veikuši, kur nav, un attiecīgi, tiksim tā, savā ziņā pagrūst viņu un virzīt uz šīm tā apmācībām, lai viņš veic un arī veicinātu. Jā, bet runājot par apmācībām, arī mums ir mūsu pašu veidota apmācību platforma, kas ir Cloud Study. Šeit gan papildus jautājumi, mūsu stendis, labprāt, pēc šīs te prezentācijas arī atbildētu, bet tas, ko es vēlos pateikt, ka jā, sākumā, kad runājot par IT drošības apmācībām, šim tad darbiniekam jāveic zināšanu novērtēšanu tests, kur pēc tam attiecīgi viņš zin savas, varētu teikt, vājās vietas un attiecīgi arī pie viņiem strādāt. Un arī pēc apmācībām mēs piedāvājam arī praktisku šo te zināšanu pārbaudi, lai, kā teikt, veicināt šo te izpratni par saistībā par IT drošību. Tas no manis ir viss, vēlos teikt paldies, un ja ir kādi papildus jautājumi par šo te risinājumu, tad labprāt es atbildētu arī pie mūsu stendu. Paldies!